Bet Mārupes novada iedzīvotāja Vārnu krogā Piņķos Babītais pilvē sūdzas par neciešamu smaku, kas nāk no netālu esošās notekūdeņu dūņu krātuves. Valsts vides dienests uzdevis uzņēmumam Rīgas ūdens smakas neutralizēt. Kā uzņēmums skaidro un kā to risināt, turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vārnu kroga un citu Mārupes novada ciematu iedzīvotāji ar neciešamo smaku apkaimē cenšas sadzīvot jau gadiem. Smakas skartajā teritorijā dzīvo vismaz 2000 iedzīvotāju. Dzīvoju es te 10 gadus, un diemžēl gandrīz visus šos gadus ir tā, sevišķi vasarās, tas ir apgrūtinoši, kad nāk tā smaka. Ja kurš cilvēks uz tevi atbrauc, ja? Viņš prasa, es atvainos par mani izteicienu, šeit tas ūdens ir. Dzīves kvalitāte vienozīmīgi tas ietekmē. Dūņu krātuvu Vārnu krogā iedzīvotāji prāti ir pārpildīta. Viņi to cenšas fiksēt pat ar dronu kadriem. Aktīvi raksta arī iesniegumus gan Mārupes novada pašvaldībai, gan valsts vides dienestam. Jā, nu par šīm smakām sūdzās jau iedzīvotāji jau sen diezgan. Šie dūņu lauki jau ir no padomlaikiem. 90. Gadu sākuma tika rekonstruēti. Domājam, ka viss būs ļoti labi, bet nu, situācija tāda ir, kā ir jā. Tā kā šiem dūņu laukiem aizsarga josla 300 metri, tad nu, būtībā viņi neko nepārkāp jā, juridiski. Mēs esam saņēmuši par 12,5 reizēm vairāk šīs sūdzības attiecīgā nekā iepriekšējā periodā. Attiecīgi noformējot šos smaku protokolus, kurus nosūtam arī operatoram, darām zinām arī pašvaldībai, kā to paredz normatīvais regulējums, attiecīgi uzdodam arī veikt noteiktus pasākumus smaku mazināšanai. Notekūdeņu dūņas uz Vārnu kroga krātuvi ved no Daugavgrīvas attīrīšanas iekārtām Boldrājā. Pārvaldāmie objekti pieder SIA Rīgas ūdens. Uzņēmumā norāda, smaku koncentrācija šobrīd atbilst normām. To monitorē ar speciālu iekārtu. Savukārt ar smidzināšanas sistēmu smakas cenšas neutralizēt. Šīs iekārtas ir 550 metru garumā kopējais garums. Sprausls, tur ir 250 tātad smidzināšanas sprausls. Pēc pēdējām saņemtajām sūdzībām mēs nolēmām šīs pagarināt šo līniju vēl pa 50 metriem, taču droši paliek nedroši, tomēr uzlikām 100 metrus. Vārnu krogā mēs uzkrājam šīs dūņas, un mums ir jāiztur viņas vienu gadu, lai izpildītu normatīvu aktu prasības. Pievienojot Anglijā ražotus reaģentus, mēs spējam šo smaku absorbēt un samazināt viņu vismaz 5 līdz 6 reizes. Šogadiem ieilgušo problēmu varētu atrisināt vien jaunas tehnoloģijas. Nopietnākais risinājums ir Daugavgrīvas metāna tenku parka paplašināšana, kas tātad šo problēmu, nu, mēs ceram, ka likvidēs vispār, jo mēs tad nevedīsim no kādu Vārnu krogu, tas dūņas tiks uzglabātas šajos metāna tenkos paplašināt, nu, kas būs vairāk pēc skaita. Konkurs jaunu metantanku būvniecībai jau ir izsludināts, un uzņēmums cer, ka gada beigās būs tam rezultāti, lai nākamgad varētu sākt būvniecību. Investīciju jomā šis apjomīgais projekts izmaksātu ap 40 miljoniem eiro. Diana Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.